3, 2, 1, Podcast Fools. www.bst.lv. Street Sweeper. Jā, sveiki. Podcasts punkts. Es neredzu tos dokumentus. Nenormāli, forši podcasts. Tā, liela burta, normāli. Tur var šobrīd redzēt tos uzrakstus? Var, neesi redzis. Tu ieslēdzi Wordu? Tad mēs sākam, jā? Jā, mēs jau esam sākoši. Podcasts punkts, labdien! Jā. Nu, pienācis gandrīz pavasars. Jā. Bet tomēr vēl ziema. Mēs neesam nedēļu tikušies. Kāpēc mēs neesam nedēļu tikušies? Vēl ilgāk. Mēs esam jau nedēļu. Jā. Vairāk. Nu. Skūtelim bija problēmas ar datoru. Gandrīz pazuda viss, kas ir principā šeit sarakstīts. Bet pasaucām cilvēkus un acīmredzot visi kārtībā. A, ko mēs saucām? Šito te 13-nieku garo. Mhm. Tas ir fēns Džeks. Es ar viņu kādreiz kopā mācījos un viņš palīdzēja. Viņš šitos te, viņam vēl tas vecais kompis ir tik, ka tā. Jā, tas old schools, jā. Paldies tev. Bet za to viņš kā iet? Jā, 13. Labi. Labi, par ko mēs šodien runāsim? Par albumiem, relīzēm. Jā, mēs gribētu parunāt par pagājušā gada relīzēm. Gads jau, 2007. Gads jau, nu, gandrīz jau ir beidzies, un mēs parunāsim par albumiem. Kas tur ir sakrājušies. Zinu, ko es gribēju pateikt? Es biju lasījis TV netā, tur bija tāda informācija, ka pagājušajā gadā iznāca tikai 2 hip-hop albumi Latvijas. TV netā? Jā. Es saskaitīju vismaz 8. Patiesībā varētu būt vēl vairāk. Tātad mēs nosauksim, kas tur tad īsti bija. Es dzirdu pēc kārtas ar visiem parakstiem. Cik mēs saskaitījām aptuveni 8? Apmēram 8. Sākam. Pirmais, tad laikam pēc tam aizgājuši greiz tā secība, es vēl īsti nezinu. Pirmais laikam, kas iznāca 2007. Bija PKI pirmā daļa. Ticiet vai ne, tas bija 2007. Gads. Jā, tas bija 22. Marts. Interesanti. Parādījās 115 veikalos. Viņš vēl ir pieejams kaut kur vai viņš jau ir? Nē, nekur nav pieejams. Nav vairs pieejams. Vispirka. Labi. Tālāk. Pēc tam bija Rolexus no Runuzels. Mugursums stāst. Jā, Mugursums stāst. Ne, bija jau tas, prezentācija studentklubā. Jā, studentklubā. Tas jā. Bija Marta Beigas, jā, kad Marta iznāca Beigas. Tas albumu. Cik es saprotu, tad bija ierobežots daudzums, jā, laikam. Tam, jā, bija... Realizēja. Bija es nezinu, cik daudz. Skaits. Jā. Jā, un visi bija ar parakstiem, laikam visi, es nezinu, vismaz, jā. Kas bija prezentācija. Varbūt kādam medijās bez, bet nu, gan jau bija visi. Lūk, tālāk, Mr. So ceļojums. Ceļojums, jā. Tas iznāca kaut kad apreit beigas, mais, kaut kur tā, maisā. Tālāk, nezinām vairs par secību. Reinšteinam iznāca vibrācijas. Tā. Tātad Reinšteinam, kas iznāca? Instrumentālais albums. Ar kādu nosaukumu? Vibrācijas. Interesanti. Pieejams hip-hop Z veiklā. Jā. Tikai, jā? Viņš nebija. Jā, tikai hip-hop Z veiklā. Virtuāla relīze. Vēl viena virtuāla relīze. Arī Rails. Instrumentāli. Citi arī zvēri. Instrumentāļi. Railis, Vartaburger, citi jā. Zvēri. Paklausieties. Iegādājieties un paklausieties. Jā. Tad bija PKI 2. izlases, volume 2. Jā, PKI 2. iznāca. Tikai tas bija rudens, ja? Foršu disks. Tas bija novembrs Forš. Jau. Novembrs. Jau rudens. Foršu. Āķis lūpā. Āķis lūpā. Tas bija decembris. Ja? Jā. Jā, tas bija uz Ziemassvētkiem, pareizi. Jā, uz Ziemassvētkiem. Vēl bija prezentācija. Un bija Eda vārdi. Ejelē. Gada norietā. Jā. Un tas pilnīgi ir visu pasauli tika pasūtīta. Jā, mēs šobrīd kaut kā brīžu visi esam. Ejelē. Kaut kāds sačikarēt. Jā.
dzīve nekad nebūs tāda, kāda viņa bija pirms tam. Pirms ALE, pēc ALE. Labi. Vai ir kaut kas aktuāls? Nav. Nezinu. Nav laikam. Ja kaut kas jauns. Aha. Nu, jā, nē, nu sagatavieties. Būs. Sagatavieties. Jā. Pasak. Sagatavieties. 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 Dāj, tu pasaki, es nevaru izdomāt. Liķieri, liķieri. Tas nav liķieks. Sagatavieties. Drīzumā jums būs jānopērk kreisā krāsta mixtapes. Otrais pēc skaita šķiet, ja? Ja tas tā turpinās. Tas nav savu nu, flasha iniciācija bija pirmais. Acīm redzot, nu tā. Es nezinu, kā viņi tur izdomāja to secību vai neizdomāja. Tas jau nav tik svarīgi. Īsāk sakot, būs laba un spēcīga relīze. Es domāju, būs baig baudām paklausīties to. Tālūk, tā kā gaidiet turpmākus norādījumus, jums tiks pateiks konkrētāk, kurā dienā, kur jums jāiet. Kur jums ir jābūt un ko jūs tur dabūsiet. Jūs tur dabūsiet tikai visu. Tāpēc, principā viss ir. Nu jā. Šausmīgi interesants un atraktīvs bija šis podcasts. Labi, interesants bija. Man liekas, interesants bija. Labi. Eduvārdi. Ar labu nakti. Davai tad. Ar jums bija es, Ansis. Un es, ekscentriskais skuktelis. Davai. Čau. Čau. Jā, tu lāzā, jo. Lāzā, jē, jē, jē. Ok, ok. Nē. Oh. Tad kas man par pīšku? O, bļēģ! Man čalsība lika tiesības, vai ne? Viņam bija 70 gadīgs čals, kurš tipa, nu, viņam mācīja vadīt. Un teiksim, viņš brauc, un viņam viņš blakām sēž un skat kaut kāds šlagers. Tas 70 gadīgais čals, viņš zina kā pano. Viņš tipa dzird kaut ko, viņš tā. Un viņu bliež visās. Un vēl viņš stāstīja viņa joks, ko viņš viņam stāstīja braucot. Tie stūrs reāli. Kad teiksim, viņš brauc ar tas blakām čals 70 gadīgais, tipa, nu, kuru viņu grib dzirdēt, anekdotu. Kurš divi, viens sēž, viens narkomāns uz dzelzceļa sliedēm. Atnāk otrs un saka pabīdēt. Tas arī viss joks. Es nezinu, kā viņš nolika tās tiesības. Viņš nolika sēl. Jo ar tādu šīku, es nezinu, tas ir pīdēts pa ļūmums. Nu, nē, man liekas, ka nebūtu grūti, ja tāds instruktors ir. Nē, nu, es nezinu, viņš laikam bija labi, bet nu ar saviem visiem, ka viņš cipa...